Tīri, zini kā, arī pēc viņus nevar nepamanīt. Viņi ir mums līdzās uz ielām, kebabnīcās, skolās. This bull will have the price. Like, who is controlling my bull? He will give like a house, a bike, a bicycle, like very expensive, or his daughter. So, and this is like Vishnu Purana symbols. And this temple is in my place called Srirangam, and that is like Tanjavur big temple, we call it. Bieži vien no tās neziņas ir bailes ar kaut kādu aizspriedumu. Teiksim tā, man nebija padomā kaut kāds konkrēts projekts, bet man gribējās kaut kādā veidā iesaistīt indiešu minoritāciju, tā var teikt. Mentalitāte ļoti atšķirīga un tas, kas viņu pārsteidz, kad latvieši nesmaida. Indiešu visu laiku kā, smaiduļi, nu tā kā tas viņam ir pieņems, kad tā vienkārši notiek ļoti dažādi, teiksim, tas cilvēks, ar kur es runāju, viņš salīdzināja Indiju ar tādu savvaļas mežu, to visu sabiedrību, kurā viss notiek pats no sevis, ka tam nav vajadzīga kaut kāda cilvēka iesaisti un tā kā mēģinājumi visu noorganizēt, visu organizējās dabīgā veidā pats no sevis. Pat jau liekas, ka tas ir haoss, tas tomēr ir dzīvotspējīgs organisms. Un Latvija viņš salīdzināja ar tādu iekoptu dārziņu, kur viss tā kā pārdomāts, izdomāts. Tie ir tehniski, tie ir portreti un kaut kādi priekšmeti, kuri viņus raksturo priekšmetu vidē. Konkrēti šim cilvēkam, ar kur es tagad runāju, viņam praktiski nekā nebija no Indijas, tikai Indijas garšvielas un dažas bildes. Bet tā nekas cits neliecina par to, ka viņš būtu atbraucis no Indijas. Teiksim, tā viņa dzīves telpa, viņa tā diezgan askētiska. Jā, nu es arī tā stereotipiski gaidīju, ka būs kaut kāda tur sarkanās sienas, vai, nu es nezinu, tā kā viss košs krāsainis un nezinu, plakāti kaut kādi pie sienām kičīgi, kaut kas tāds, bet nē. Bet runājot ar cilvēkiem, ar draugiem, jau sūtu video, to, ka ziedoņdārzā indieši spēlē kriketu un Julija Berkovica brauc taksometrā un viņu ved indietis un tad viņi jau dabūn kontaktus. Ko es arī uzzināju, un pirms tam nebija aizdomājies, kad indieši ir braukuši arī padomu laikos, un daži no viņiem ir palikuši un asimulējušies. Un pat jau integrējušies diezgan labi sabiedrībā. Un tas atkal ir cits stāsts. Šobrīd visvairāk tie ir studenti, kuri brauc mācīties, un daudziem no viņiem tā ir tikai kā tāda pagaidu dzīves vieta, un tas, ko
tas puisis, ar kuru es runāju, viņš teica, ka nu, viņš uztver dzīvi kā tādu upi. Viņš ļoti daudz metaforās runāja. Un kad tā upe viņu ved tā kā uz priekšu, un viņš tā ļauj šobrīd tā ar Latviju, bet rītdien tā būs cita vieta. Un, tā kā to viņš tā kā go with the flow, vienkārši skatīsies. Kāds viss iespējams.